Aptuveni pirms pusstundas Starptautiskā valodas fonda valde Vašingtonā sākusi lemt par 3 gadu ilgušās aizdevumu programmas noslēgšanu ar Latviju. Aizdevēju pārstāvju līdz šim teiktais neliek apšaubīt, ka programma tiks noslēgta. Tikmēr šodien Briselē jau parakstīts memorands, kas nosaka Eiropas Savienības Latvijai piešķirto finansiālo palīdzību. Līdz ar to ir pielikts punkts gandrīz 3 gadus ilgajai Briseles finanšu palīdzības programmai Latvijai. Runājot par aizdevumu programmu, Latvija bieži tiek minēta kā pozitīvs piemērs, jo ir spējusi izpildīt stingrās prasības. Mums pašiem tas gan daudz arī maksājas, vispirms jau sāpīgi budžeta griezieni. Par to, ko mums nozīmē aizdevumu programmas pabeigšana, stāsta Liena Barisa. Intensīvas sarunas par aizdevumu piešķiršanu Latvijai sākās 2008. Gada beigās, kad pasaules atricināja ekonomiskā lejupslīde. Nepārdomāta politika un banku krīze atbalsojās arī Latvijā. Valsts vadītāji saprata, bez aizdevuma neiztiksim. Un lai pārliecinātu sabiedrību, jo aizdevuma programma paredzēja arī būtiski samazināt valsts tēriņus, nereizi vien tika piesaukt arī pavisam dramatiski attīstības scenāriji. Valstī faktiski draud bankrots. Un līdz ar to izvēles mums tāda praktiski nav nekādas. Mums ir vainu jāmazina budžets, vainu mēs varam padzīvot līdz jūnijam, un tad mums vienkārši vispār nebūs algu, pensiju, tad mēs varēsim ļoti brīvi dzīvot. Kopumā šogadu laikā esam aizņēmušies 4,4 miljārdus eiro. Lai šo naudu saņemtu savu budžetu, esam konsolidējuši par 2,2 miljardiem latu. Aizdevumu programmas noslēgšana nozīmē, ka arī budžeta konsolidācija vairs nebūs nepieciešama. Atbildīgās amatpersonas turklāt uzsver lēmumu pieņemšanas brīvību, kas mums tagad atkal būs naudas jautājumos. Ļoti svarīgi, jo tas, ja mēs gribam ir ceļš reformas turpmāk veikt dažādas un daudzās jomās varbūt drosmīgāk iet, vai ieņēmu izdevumu daļā, tad skaidrs, ka mums vajag daudz brīvākas rokas, līdz šim mums ļoti sasiets bijuši. Aizņemtā nauda gan jāsāk arī atdot. Jau nākamgad jāatdod vairāk nekā 200 miljoni. Lai to izdarītu, vismaz sākumā aizņemsimies citur. Šovasar valsts kase veica pirmo aizņēmumu 500 miljonus dolāru. Procentu likme gan ir augstāka nekā Starptautiskajam valūtas fondam un Eiropas komisijai. Komisijas un Starptautiskā valūtas fonda aizdevumi ir šķietami lētāki, tāpēc ka tie bija subsidēti. Un es saku šķietami, tāpēc, ka procentu likme ir zemāka, bet, protams, ja mēs runājam par ekonomikas atvesaļošanos kopumā, tad tas, ka mēs esam programmā, noteikti neveicina papildus investīciju pieplūdumu Latvijā, kas savukārt neveicina ekonomikas izaugsmi. Līdz laikam, kad Starptautiskajiem valūtas fondam un Eiropas komisijai nebūs atdoti 80% parāda, Latvijā gan turpināsies pēc programmas uzraudzība. Tas nozīmē, ka aizdevēji vēl sakos līdz lēmumu pieņemšanai mūsu valstī, taču viņu teiktais vairs nebūs tik stingri jāievēro kā līdz šim. Liena Barisa, Latvijas televīzija.